Jēkabpilī Krustpils kultūras centrā 10. novembrī notika šogad tapušo dokumentālo filmu par Jēkabpils novada goda pilsoņiem Gundaru Kalvi un Edgaru Lambu pirmizrāde. Pasākumā pulcējās filmas varoņi, viņu tuvinieki, draugi, kolēgi, pašvaldības pārstāvji, filmas veidotāji un citi interesenti. Pasākums sākās ar filmu seansu. Gundars Kalve un Edgars Lamba ir pirmie, kuriem piešķirts goda pilsoņa nosaukums jaunizveidotajā pašvaldībā Jēkabpils novadā pēc 2021. Gada vēlēšanām. Līdz ar to šī ir arī pirmā filma, kas tapusi par godu pilsoņiem jaunajā novadā. Taču novada vēsturē tā ieies ne tikai kā pirmā filma, bet arī ar tās varoņu vārdiem Edgaru Lambu un Gundaru Kalvi. Viņiem jautājām, kāda ir sajūta jau gadu nes šo godpilno nosaukumu. Sajūtas ir patīkamas, ka tiek novērtēts darbs padarītais. Kā es jau teicu, it kā jau nekas īpaši nav izdarīts. Ir darīts tas, kas ir sirdī tīkams, bet katrā ziņā viss vēl nav padarīts. Es vēl turpinu strādāt un domāju, ka vēl kaut ko arī darīšu, lai mūsu pilsētai novadam sagatavotu labus sportistus. Liela atbildība, un es jau teicu, saņemot šo te godu nosaukumu, ka tas ir dots nedaudz tā kā avansā. Jo pie maniem darbīgajiem gadiem es vēl ceru izdarīt pietiekuši daudz gan Jēkabpils novada, gan Latvijas labā. Tā ka milzīgi paldies par uzticēšanos, bet vēl strādāsim, lai dubultā pierādītu, ka tas bija godam nopelnīts. Dokumentālās filmas tapušas ar Jēkabpils novada pašvaldības atbalstu. Tās veidojusi radošā grupa, režisore Iveta Komisāra Gorodņičija, operators Mikus Andersons, video inženieri Arta Škipare un Roberts Stripkāns no Zemgales reģionālās televīzijas. Pēc filmas pirmizrādes notika diskusija un sarunas ar filmas varoņiem, ko vadīja Krustpils kultūras centra direktore Inta Ūbele. Ar gūtajiem iespaidiem filmas tapšanas procesā dalījās tās režisore Iveta Komisāra Gorodņičija. Dalīzijā, veidojot daudzus projektus, ne jau 20 gadu garumā, tie citreiz ir tikai projekti. Bet šis noteikti nav stāsts par to, jo šeit ir īpaši cilvēki, īpaši kungi. Un man viņi noteikti paliks sirdī uz ilgu, kaut kā pēc palstrīts. Stāsts, protams, izveidot stāstu par tik īpašiem cilvēkiem ir ļoti liela atbildība, tāpēc, ka tu ļoti cieni un godā to, ko šie cilvēki paveikuši, redzot līdzcilvēkus un cilvēku atsaucumus par viņiem uzliek vēl lielāku atbildību par to, ko tu saki. Un noteikti ļoti daudz, kas palicis aiz skatru no tā plašā un labā, ko viņi darīja dienas. Dokumentālās filmas tapušas un nodotas skatītāju vērtējumam ierakstot jaunu vēstījumu novada vēsturē. Filmas varoņiem jautājām, kādas bija sajūtas vērot filmu kopā ar skatītājiem. Varbūt tas saistās arī ar pirmo jautājumu. Paskatīties, jā, izvērtēt, kā tā dzīve ir gājusi. Dzīve ir interesanta. Darbs, bērni, ģimene. Dzīvojam godam. Arī jaukas labas pagāja vienā elpas vilcienā, jo filmas redaktora bija salikusi visu tik skatāmi jauki, ka atapos, kad filma jau bija beigusies. Edgars Lamba visu savu mūžu aizvadījis Jēkabpils novadā, savu profesionālo karjeru veltījis sportam, gan gūstot augstas godalgas, gan izaudzinot vairākas jauno vieglatlētu paaudzes. Neskatoties uz likteņa pārbaudījumiem, vienmēr ir spējis saglabāt pozitīvu skatu uz dzīvi, ar smaidu uz lūpām un labu vārdu katram, ar ko ceļi krustojas. Daudziem jaunajiem vieglatlētiem Edgara starta signāls sacensībās ir kā veiksmes talismans, viņu mīl un ciena visa vieglatlētikas saime. Noteikti vēl tāda pamācība citiem cilvēkiem no tevis, Edgar, būt, ja tevi dzīve daudz izaicina. Tu nokrīti, iecelies un ej un tici, ka dzīve tevi mīl un dara labu, un tad labas lietas notiek ar tevi un tā kundze Rita ir, man liekas, tāds kārtīgs salstars savā dzīvē un jūs esat burvīgi un man ir patiesi gods, kas iepazina tevi.
Gundars Kalve, četru bērnu tēvs, mīlošs vīrs, Kūku pagasta zemnieku saimniecības Kalves īpašnieks, izteikts savas zemes, dzimtas un tautas patriots, kas nebaidās skaļi paust vārdu par taisnību un brīvību, gatavs ziedot taipat dzīvību. Darba tikums, drosme, empātija un mīlestība pret cilvēku un dabas vērtībām, tā Guntaru raksturo daudzi. Izaicinājumi, ko liktenis piespēlējis, gan vadot saimniecību, gan nonākot svešumā, lai stāvētu frontes līnijas pirmajās rindās par citas tautas neatkarību, ir tikai stiprinājuši ne tikai Gundaru, bet visu viņa saimi. Gundars ir īrs ar lielo burtu. Noteikti Gundar, paldies, ka uzņēmi savās mājās, savā ģimenē. Un kā tavs tēvs teica, ka viss sākas laikam tajā dzimtā ar tām sievietēm. Un tā paties ir, ka kungi ir priekšā, bet sievietes ir tās, kas balsta. Gundara mamma ir ļoti fantastiska sieviete, kas ir lolojusi un balstījusi savu vīru un dēlus. Gundara sieva ir aprīnojama sieviete, kas ir spējusi būt blakus vīram lielajos darbos. Dokumentālās filmas Jēkabpils novada goda pilsonis 2022 Gundars Kalve un Jēkabpils novada goda pilsonis 2022 Edgars Lamba var noskatīties Jēkabpils novada pašvaldības YouTube kanālā.